Un šodien ir tāda mazliet sajūta kā dzimšanas dienā, jo patiešām šī ēka, kas ir būvēta vairāk kā gadsimtu, atpakaļ šodien piedzīvo savu otro dzimšanas dienu. Un tādas skaistas fasādes noteikti paliktu tikai domās un skicēs, ja nebūtu tāda jaudīga un stipra komanda. Šī ir svēta, kas jau ir kļuvuši mūsu uzņēmumā pa tradīciju. Pagājušajā gadā mēs atklājām fasādu Strēlnieku ielā, fasādu Alberta ielā. Pirms tam bija iepriekš, vēl gadu iepriekš, bija vēl trīs fasādes. Un šodien mēs atklājām šo fasādi Elizabetes ielā 10. Šī ēka ir UNESCO kultūras mantojuma sastāvdaļa. Ēka ir atjaunota, izmantojot tehnoloģijas, kas ir tuvu oriģinālam. Un šodien mēs redzam, ka arī šī ēka, tāpat tās kā piecas iepriekš minētās, jau papildina, es pat teiktu, varbūt uzlabo šī skaistā rajona ēku plejādi. Šī tradīcija jau trešo gadu Rīgas nama pārvaldnieks jau pierāda ar savām darbspējām, ka ir spējīgs atrisināt un darboties pie šādiem projektiem. Es gribu pateikt paldies visiem, kas ir iesaistījušies šajā procesā. Rīgas nama pārvaldnieks, būvnieki, uzraugi, īpašuma departaments, kas ir šīs programmas turētājs un pats galvenais iedzīvotāji. Un es no savas puses gribu uzdāvināt šīnam iedzīvotājiem Rīgas pilsētas karogu, un es ceru, ka kādreiz jūs viņu arī pacelsiet, tad, kad jūs uzskatīsiet, ka jums ir svētki vai kādā citā dienā, un lai Rīga top skaistāk. Paldies! Liels paldies Rīgas domai par līdzfinansējumu. Paldies iedzīvotājiem, kas bija ļoti piekrītoši, ka beidzot mēs savācām tos kopējos līdzekļus un visi var iesaistīties šogad. Un ka beidzot mēs esam māju sakārtojuši. Bet vislielākais paldies ir Rīgas nama pārvaldnieka projektu vadītājiem Oskaram,